Re, viss ēters ir te! Vetārste Tatjana, deju trenere, Ļuba, fabrikas strādniece Ļēna, Ļuda, kuras vīrs tikko ievainots karā, un režisora Marina. Šis sievietes un viņu ģimenes no kara postītās Harkivas, Odesas, Mariupolas, Zaporižas un Kīivas tagad ir atradušas patvērumu Latvijā. Bet Marina uzsākus iemūžināt šos sieviešu stāstus filmā. Tas bija tāds novērošanas moments. Palīdzēja brīvprātīgie. Viņi ziņoja par varonēm ar spēcīgiem stāstiem. Pārvarot biklumu, gāju klāt pie cilvēkiem, kuriem bija acīmredzamas grūtības kaut vai aizpildot dokumentus. Vienai no manām varonēm ir 6 bērni, 3 savējie, 3 pieņemti. Ar visu biklumu eju klāt. Labdien, esmu Marina. Vai mēs varētu aprunāties, jo es taisu filmu par mūsu meitenēm bēglēm? Sagraudas ģimenes likteņi un cerības. Tas viss sākās vienā brīdī. Sarunās ar varoniem režisori atklāja, cik šie stāsti reizē ir atšķirīgi un reizē līdzīgi. Pamanīju, ka mums visām ir bijis viens ceļš. Visas raudājām. Līdz pēdējam turējāmies pie savas mājas. Visas aizbraucām ne ar ko. Visas kārtojām somas, domājot, kas svarīgāks – ūdens vai salvetes bērnam. Cik svarīgas ir higiēnas lietas, kā sildīsimies, vai ņemt 3 jakas. Viss attīstījās līdzīgās sliedēs. Marina Nazarenko uzsver, ka pagaidām filmēšana ir tikai sākuma stadijā. Nokļūstot citā sabiedrībā, cilvēki ir spiesti mainīties un pieņemt, ko arī filmas varons dara. Man jau tagad ir tik bagātīgs materiāls. Tas būs izprotams ikvienam. Bēdas sievietes acīs nevar nospēlēt. Šajā pasaulē mēs mācāmies dzīvot. Mūs iebāza šajā realitātē. Mēs to nelūdzām. Un tās ietveros mēs cenšamies būt, atrast sevi. Bet to aiz ausīm pievilkt nevar. Filmai dots darba nosaukums – sievietes bez vīriešiem. Es nerunāju par visām, bet lielākoties mēs visas vienas sekundes laikā pārvērtāmies par visu uzreiz. Ir jātīst ultra loģistika. Tu esi aukla, ķēkša, skolotāja. Tu sāc darīt visu. Nosaukums ir skaļš, jo man nav ar ko sadalīt šo nastu. Viss jānes pašai. Kas vēl, ja nes? Tādēļ sievietes bez vīriešiem. Kā savādāk? Filma top sadarbībā ar Latvijas dokumentālā kino profesionāļiem, starp kuriem ir režisori Una Celma un operators Aleksandrs Grebņevs. Nesen Nacionālais kinocentrs projektam piešķīra vairāk nekā 60 000 eiro, bet turpinās arī ziedojumu vākšana. Savukārt par filmas pirmizrādi pagaidām esot pāragru runāt. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.